Latvijas Nacionālajā bibliotekā sapulcējušies 5. un 6. klašu skolēni. Katram līdzi paši izraudzīta grāmata. Dotas 3 minūtes, lai iepazīstinātu ar sevi un grāmatu un aizrautīgi nolasītu fragmentu. Vecīt, tev uzdisa kaija! Tev uz galvas ir baigais sūds! Pilni mati ar kakā! To, kā padevusies lasīšana, vērtē žūrī. Skaļās lasīšanas sacensības notiek jau 6. Gadu. Vispirms labākos izraudzījās klasē, tad skolā, pēc tam reģionā. Sacensību nolūks vairot bērnu lasīt prieku. Bērni drosmīgi, viņiem patīk uzstāties, viņi ir atraduši tādas grāmatas, ko viņi grib popularizēt. Tāpēc šī sacensība ir arī ļoti populāra zēnu vidū. Mums ir 15 zēni šogad un 15 meitenes. Pērnā gada Latvijas čempions Gustavs Liepainieks atzīst, koš piedalīšanās konkursā viņš lasa daudz vairāk. Ko dod lasīšana cilvēkam? Zināšanas, protams, gudrību, attīst prātu ar visiem vārdiem. Čempionāta dalībnieki saka, ka sākuši lasīt daudz vairāk, uzlabojas vārdu krājumus, prasmi un drosmi paust savas domas, iedvesmot citus un izmēģināt spēkus arī rakstīšanā. Skaļās lasīšanas sacensības ideja aizgūt no Nīderlandes, kur līdzīgas sacensības norisinās jau vairāk nekā 30 gadus. Iesaistot katru gadu ap miljonu skolēnu. Svarīgas labas lasīt prasmes priekšnoteikums – labi lasa tie, kuri lasa daudz un ar prieku. Madara Līcīte, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.